Es gribēju būt par es gribēju dziedātāju būt, man liekas. Un es gāju arī dziedāt bērnu studijā, bet man skolotāji pateica diezgan ātri, ka nebūs soliste, un tas bija diezgan tā sāpīgi. Un tad tāds. Bet tad es arī bieži, man mamma bija pavārs un strādāja ēdnīcā, un tad es gāju pie viņas diezgan daudz. Un tad atkal viņas priekšnieks bieži tā nāca, un viņš teica, aug jaunā maiņa, bet man ļoti patīk pankūkas cept, īpaši tās lielās pannas. Tā kā man patika, ka viņas tādas ļoti baltas un gandrīz tādas, bezgaršīgas iznāk, ļoti plānas. Man šķita, ka tas brīnišķīgi. Bet tad, kad tas priekšnieks pateica, ka augtā maiņa, tad gan man iekšējais bija tāds, nē, nekāda pavāra es nebūšu. Tāds, jā. Rosolu es ļoti smalki griezu arī. Es atceros, ka vienmēr viesībās viss tāds, cik smalki sagriezts rosols. Un pirmais daļlasīšanas konkurss, kur gan es labi mācījos, man liekas, bija tāda uzcītīga. Bet tur parādījās, man liekas, tās runas problēmas vai tas uztraukuma lieta, kad es iznācu priekšā, manas dzimtenes baltie bērzi, un noskaitīju laikam arī otro rindiņu, un tad es sajūtu tādu pilnīgu blackoutu. Un es stāvu, un tie cilvēki visi kaut ko gaida no manis, un man tiešām ir blackouts prātā. Un tāds man blackouts ik pa laikam. No uztraukuma es vienkārši saprotu. Nav man kaut kas būtu jāsaka, bet es nevaru ko pateikt. Man tur pilnīgs melns tāds plankums. Dēja vispār arī manā dzīvē ienāca kaut kā pilnīgi negaidīti. Tā, bet neapzinoties, ka tas varētu būt kaut kas, ko es varētu darīt. Bet, kas, protams, atskatoties, tas ir ļoti daudz man palīdzējis arī ar visu to kautrību, nedrošības. Tikai vidusskolas pēdējā klasē es taisīju aerobikas, mums bija tāds konkurss. Un es mācījos literātu klasē, mums bija pārsvarā tikai meitenes. Mēs arī nekādas stilīgās neskaitījāmies. Bet mēs kaut kā tajā laikā, tā bija 12. klase, šķiet, ka vajag piedalīties. Un tur notika arī kaut kāds tāds, ko es nezināju pirms tam. Un es kaut kā sajūtu, kā ir jātaisa tas priekšnesums. Kaut kā tā. Tas bija tas. Un tā pieredze, un es atceros arī viņu mazliet tā, varbūt uzņēmos, tā kā izveidot. Un tad es sāku tikai domāt un meklēt, kas ir horeogrāfs un ko viņi dara. Bērnības sapnis ir mana pirmā monoizrāde. Izrāde bija droši vien, tāda personīga vajadzība izpētīt kaut kādus jautājumus, kas bija radušies. Pirmais impulss, kāpēc vispār es sāku domāt par tādu tēmu kā sapnis. Kaut kādā dzīves posmā es satiku dažus cilvēkus, kas diezgan daudz par to runāja, par sapņiem kā tādiem. Un tajā dzīves posmā es sapratu, ka man īsti nav sapņa. Un tas man sāk mulsināt ļoti. Un es domāju, kā tā? Tas man patiesībā tik stipri šokēja, ka es sāku vienkārši meklēt, kāds ir tas iemesls. Un tā procesā es vienkārši sāku pastiprināt interesēties par bērnību kā tādu, par to attīstības posmu, kas bērnam būtu savā ziņā jāpiedzīvo vai jāpieredz. Un tad to es kaut kā salīdzināju ar savu dzīvi. Un tad man bija dažādi tie atklājumi. Un es domāju, kāpēc es īsti neatceros, ka es būtu bijusi tāda ļoti radoša vai būtu bijusi tāda brīva savā bērnībā. Jo arī tajā posmā es tomēr atcerējos, ka viens no bērnības sapņiem ir bijis spēlēt klavierus. Un vienkārši mammai kaut kas nesaskanēja ar laiku, vai es īsti neatceros, kāds bija iemesls, bet man neaizved uz mūzikas skolu. Un tad es atceros, ka šo šokējošo jaunumu es atkal stāstīju vienam savam draugam, un viņš teica, bet kāpēc tad nespēlēja vienkārši tās klavieres? un tādas lietas, es domāju, kas ir bijis tas, kas man kaut kādā veidā tur. Un tad tālāk es nonācu pie tās idejas par to, ka tā ir laikam Junga ideja, ka tā personība ir 360, mēs piedzimstam ar 360 visu spektru īpašībām, un tajā grāmatā atceros, ko es lasīju,
bija minēta tāds tēls kā lielā soma, kur kaut kādu iemeslu dēļ, parasti visbiežāk tie ir audzinātāji, vai nu vecāki, vai nu izglītotāji, viņi sāk mums teikt, ko nedrīkst darīt. Un tad šīs īpašības automātiski, tāpēc, ka bērnam ir tik liela vēlme patikt, viņš sāk likt tajā somā. Viņš saprot, šo varbūt tad, es nevaru izmantot. Un līdz ar to tā soma aug lielāka. Un tad tas, kas paliek tajā reprezentatīvajā vai teiksim, tādā ārējajā, ko visi cilvēki parasti redz, tad viņš paliek tāds nepilnīgi tā daļa. Un tāpēc daudz radās ēnas tēls mums izrādē kā tādā. Jā, jo tajā laikā es strādāju kopā ar dramaturģi no Lietuvas, Rasu, Jurkaiti, un tad mēs daudz tieši strādājam ar to ēnas ideju. Jā. Tas bija arī tāds meklējums par to, kas ir tas aizstumtais prom, un kas ir tas palikušais. Un tad kaut kā mēģināju arī atrast un atbrīvot to saturu, kas ir tajā somā. Tāds svarīgs tēls bija nevarīgums. Un es biju uztaisījusi sev tādu naudumu izgriezus cilvēciņa figūru, un viņš bija ļoti trausls. Es arī pati reizēm studijā dažādi eksperimentēju. Es tur piesēju tādas aukliņas viņam un mēģināju viņu tā purināt un meklēju, kā padarīt redzamu to, ka visi vēji, kas pūš, viņi kaut kā tā pūš līdzi. Un tas droši vien varbūt kaut kā man personīgi ir kaut kāda tāda sajūta, man liekas, no kā es varbūt atbrīvojos izrādes laikā. Jā, jo es, man liekas, kaut kādu tādu stabilitāti veidojot to darbu ieguvu. Kādu vēl tēlu. Bērns kā tāds arī. Man bija tāds choreogrāfijas instruktors Tobijas Drēgers no Vācijas. Es sapratu, ka man ir vajadzīgs cilvēks no malas, kurš tīri vienkārši redz un var reflektēt. Viņš man ļoti daudz palīdzēja saprast, ko es gribētu redzēt tajā darbā. Un tad dažreiz viņš pie manis brauc, mums bija kopā tāds darba sesijas, un viņš man veda uz bērnu laukumu skatīties, kā bērni spēlējas un kā viņi uzvedas. Un tajās sesijās es diezgan daudz, es ievēroju to viņu kustību, tādu kvalitāti, kustību raksturu, kas bērniem ir raksturīga. Un to arī mēs mēģinājām ielikt izrādes struktūrā kā tādā. Tas, kad viņiem ir 100% fokus vai koncentrēšanās uz to, ko viņi dara, bet tad viņš arī ļoti ātri var pārslēgties, un viņš pārslēdzas tā kā ļoti strauji un arī uzreiz. Arī tas, ka tā fragmentētā kaut kādā veidā uztvere vai tā skatīšanās kā tāda. Un, tāpēc izrādē arī viņa apzināta struktūra ir diezgan tāda fragmentēta, tāpēc, kad ainas mainās vienkārši ar to, kad ir kaut kāda tā cita realitāte. Kad jau bija skaidrs, ka tā būs izrāde un tāds notikums, tad uzrunāju Zāni Esteru Gruntmani, kas bija Pigeon Bridge, un tad tika meklēti vairāk cilvēki, kas iesaistīsies. Anda Skrējāne veidoja scenogrāfiju, Ivars Šmits animāciju. Es meklēju to, kā vizualizēt to bērniņu, kaut kādu vai to gaismas punktu, vai to trīcošo, to tēlu, ko es tā kā izjūtu, bet ko es kaut kā redzēju, ka izrādē vajadzētu arī to padarīt redzamu. Bet tāda manā uztverē ko es sauktu par sadarbību, man izveidojas ar komponistu, Edgars Rubeni, jo jau pašā sākumā īstenībā arī es ar viņu sāku runāt diezgan agri, un viņš bija ļoti atvērts, un viņā bija brīnišķīgi tas, ka viņam nevajadzēja neko daudz skaidrot, jo es arī daudz ko nezināju. Vienkārši, viņš bija kaut kā gatavs, un ar viņu mēs kopā, mums bija tāda pat rezidence viena Ainažos, un mēs kopā vienkārši bijām. Viņš savā mūzikas un skaņu pasaulē, un es kustības. Mums bija kaut kādas kopīgas tēmas, uz papīra tēli, kas tur blakus atradās, bet mēs
barojām un barojāmies viens no otra. Un tajā, jā, es pat varu teikt, ka Edgars ir savā ziņā tāds choreogrāfijas līdzautors. Jo īpaši pēdējā posmā viņš arī bija tieši tas cilvēks, kurš vienkārši no malas esot klāt. Viņš man teica, nu, tur ir kaut kas pa daudz, tur varbūt vēl mazāk. Nu, un ar viņu, viņš man ar kaut kā palīdzēja nonākt pie tās īstenībā formas, koncentrācijas, kas izrādē ir redzama kustība tieši materiālā, ka ideja ir, nu, jā, ka viņa ir tāda attīrīta, tieši tā kustība, kaut kāda tā forma. Tās ainas, kas ir, viņas ir būvētas vairāk, atrodot to pašu varbūt pamat kaut kādu kustību vai pamat ideju, kas šķiet, ka tai saturam vai tai lielākajai idejai atbilst kaut kā visprecīzāk, un tad tas ir ticis attīstīts tā laikā un telpā, choreogrāfiski. Nezinu. Man šķiet, ka droši vien gadiem ejot nostiprinās manī kaut kāda ar tā pārliecība, ka var visu neizskaidrot, ja tas varbūt, ka var visu neizskaidrot, ka var... labi, vienu es varu normāli pastāstīt, atklājumu. Arī tad kaut kāds, tas bija arī izrādes sākuma process, un atbrauca Tobijas no Vācijas, uz to vienu no darba sesijām. Un es viņu tur kaut kur sagaidīju, un mēs runājam, un viņš man kaut kādā, vienkārši viņš man saka, tu uztraucies ļoti. Es saku, laikam, jā. Jo vienkārši tīri, es jau laikam tur tā, vārdus pasaku tikai dažus vai kaut kā trīc un tam līdzīgi. Un viņš saka, jā, bet redz, tā ir tāda interesanta lieta, nedomā, ka saka, tas tomēr arī ir kaut kas, vai ne, tāds, ko tu vienkārši pazīsti tik labi, vai ne, un to uztraukumu. Un tu kaut kā pat droši vien zini viņa fizikalitāti, tā uztraukumu, vai ne? Taču var skatīties, kā īstenībā tas tavs ķermenis iedarbojas uz to, vai ne? Un tu taču pazīsti šo pieredzi ļoti labi. Saku, jā. Vienmēr, sakot, pārvirzot vienkārši arī to skatu punktu pilnīgi uz to, ka nevis tas ir kaut kas, no kā man būtu jātiek vaļā, bet varbūt, ka tas ir, jā, tā ir kaut kāda pieredze, ko es īstenībā ļoti labi zinu un varbūt varu izmantot pat drīzāk, visdrīzāk, jo tas jau skaidrs, ka es jau viņu nevaru nekādīgi tā kā izplēst no sevis vai kaut kā tam līdzīgi mākslīgi. Bet, jā, tā pārvirzīt tā kā tos uzsvarus un varbūt, jā, izmantot. Un man liekas, ka izrādē arī tas notika. Mani ierosina iekšējie procesi. Tos, ko es jūtu savā ķermenī. Un ir kaut kāda tāda tendence vērot sevi no iekšpuses. Man bieži ir tā, ka es kaut ko pieredzu vai jūtu, bet tad es īsti nezinu, kā to pastāstīt vārdos. Un es zinu, ka ar vārdiem īsti es nevaru nodot citiem kas ir tā pieredze. Jā, man saista vienkārši kaut kāda abstrakcija lielāka. Jo es zinu, ka daudziem cilvēkiem vienmēr gribas saprast, un man nekad man nav gribējies nekad saprast, jo man ļoti saista tas, ko es nesaprotu. Tad, kad es skatos izrādi, un es saprotu, ka es nevaru pateikt vienā vārdā, kas tur notiek, bet es tikai sajūtu. Un man šķiet, ka tā ir tāda cita pat savā ziņā telpa, un tā nav redzama no ārpuses. Un tad man intriģē vienkārši tas, kā to, kas norisinās tajā iekšpusē, un ko es pieredzu, kā es pati. Kā to kaut kā nodot citiem cilvēkiem. Jā. Jo man tomēr šķiet, ka tur ir arī kaut kas tāds svarīgs, kaut kas būtisks.